15. oktobrī Aizkrauklas pagasta kultūras namā norisinājās latviešu rakstnieces Māras Svīras jubilejas pasākums un viņas jaunākā romāna Audums kāzu kleitai atvēršanas svētki. Man liekas, ka Māras Svīra trešo reizi ar šo romānu latviešu literatūrā ir pateikusi ļoti būtisku vārdu. Manuprāt, nevis pēdu smiltī, bet kārtējo gravējumu mūžīgajā akmenī. Un pirmais romāns tāds bija Limuzīns Jāņa nakts krāsā. Otrs ir garais, ārkārtīgi dziļais seriāls Likteņa līdumnieki, kas tap kopā ar Vladimiru Kajaku. Un tagad ir trešā reize, kad Māra atkal ir pateikusi kaut ko ļoti būtisku par tiem laikiem, par kuriem mēs jau it kā bijām sākuši domāt savu rozā brillēm un skatīt tos, jo tā it kā ir mūsu bērnība, mūsu jaunība. Bet tās baisas, kad Staļina dzirnavas samala cilvēku likteņus, kad tika iznīcināta jauna cilvēka mīlestība, to tagadējai paudzē grūti varbūt pat iedomāties, bet Māras romāns šo sajūtu, tieši sajūtu līmeni brīnišķīgi atjauno. Šis romāns ir ļoti reāls un dokumentāls un vienlaikus izcili māksliniecisks tāds, kādu var radīt tikai īsts rakstnieks. Šī grāmata man pienāca klāt, ja pareizāk sakot, temats man pienāca klāt. Grāmatas nu, vīrišķās daļas prototips piedāvāja vēstules, ko viņš ir rakstījis savai miļotajai meitenei no cietuma un viņa viņam uz cietumu. Tajā pašā laikā viņa strādāja rādio un tajos gados, tie ir 50. gadi, tajos gados rādio varēja strādāt tikai kristāli tīri cilvēki. Tur ļoti sekoja biogrāfijai. Nu, paldies Dievam, viņi nebija precējušies un tāpēc meitenei vajadzēja daudz ko slēpt un pat melot. Un tātad grāmatas varone meitene, Vizma, viņai vārds ir mainīts. Viņas piedzīvojumi tur rādio, kā tur viņai gāja un kā tur radās dažas kļūdas un cik šausmīgi viņa nobijās par tām kļūdām. Tās ir manas. Tās ir manas. Viņas kļūdas, viņas piedzīvojumus rādio es nezinu. Un tā kā es nostrādāju radio no 60. līdz 70. gadam pagājušajā gadsimtenī, tad es izmantoju savu pieredzi. Un pa daļai, tā varone esmu arī es pati. Bet tikai, nu, mana mīlestības dzīve veidojās citādi. Paldies Dievam, laimīgāk!